vecmāmiņa bija, nu ļoti jautra tā. Un kad tā gāja dejot, tai galva gāja tā. Ai, galva, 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 tai galva gāja tā. Man krustmāmiņa bija, un ļoti jautra tā. Un kad tā gāja dejots, tai pleci gāja tā. Tai pleci, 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 tai pleci gāja tā. Man krustmāmiņa bija, nu ļoti jautra tā. Un kad tā gāja dejot, tai rokas gāja tā. Ai, rokas, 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 tai rokas gāja tā. Man krustmāmiņa bija, un ļoti jautra tā. Kad tā gāja dejots, tai gurni gāja tā. Tai gurni, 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 tai gurni gāja tā. Man krustmāmiņa bija, nu ļoti jautra tā. Un kad tā gāja dejot, tai kājas gāja tā. Ai, kājas, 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 tai kājas gāja tā. Mums krustmāmiņa bija, nu ļoti jautra tā. Un kad tā gāja dejot, tā visa gāja tā. Ai, visa, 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 tā visa gāja tā.